Om sadarimana slupas, lai mana mūta teic tavu slavu, steidzies, a kungs, mani izglābt, steidzies, a kungs, man palīgā, gods, lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos, āmen. Alleluja! Kā tas kungs ir uzkāpis debesīs, tāpat viņš atkal atnāks, alleluja! Augsti ceļās Dievs tautām gavilējot, bazūnēm vareni pošot, dziediet Dievam dziesmas, dziediet dziesmas mūsu valdniekam. Dievs ir valdnieks par visu pasauli, dziediet Dievam dziesmu. Viņš ir valdnieks, kļuvis par visām tautām. Viņš sēž uz sava goda krēsla, gods, lai ir tēvam un dēlam, un svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos, āmen. Tā tas kungs ir uzkāpis debesīs, tāpat viņš atkal atnāks, alleluja. Svēto rakstu lasījums. Šai dienai pēc baznīcas lasījumu kalendāra no Mateja evaņģēlija 28. Nodaļas. Bet viņa 11 mācekļi nogāja uz Galileju, uz to kalnu, kur Jēzus tiem bija pavēlējis. Un, kad tie viņu redzēja, tie nokrita viņa priekšā ceļos, bet citi šaubījās. Un Jēzus piegāja pie tiem, un uzrunāja tos sacīdams, man ir dota visa vara debesīs un virs zemes. Tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami, tēva un dēla un svētā gara vārdā. Tas mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un redzi, es esmu pie jums ikdienas, līdz pasaules galam. Tā Kunga vārds, slava Tev, Kristu! Bet to, kungs, esi mums žēlīgs, pateicība Dievam. Kungs, tavs vārds ir manu kāju spīdeklis, un gaišums visos manos ceļos. Kungs, tavs vārds ir manu kāju spīdeklis, un gaišums visos manos ceļos. Visi tavi vārdi ir patiesība, un gaišums visos manos ceļos. Gods, lai ir tēvam un dēlam, un svētajam garam. Kungs, tavs vārds ir manu kāju spīdeklis, un gaišums visos manos ceļos. Savas sirsnīgā žēlastības dēļ Dievs ir licis atspīdēt savam auseklim par mums. Slavēts ir tas kungs Izraela Dievs,
jo tas piemeklējis savus ļaudis un tiem gādājis pestīšanu un mums uzcēlis pestīšanas ragu. Sava kalpa Dāvīda namā, kā tas sendienās solījis, ar savu svēto praviešu mutī mūs pestīt no mūsu ienaidniekiem un no visu to rokām, kas mūs ienīst, parādīt žēlastību mūsu tēviem un pieminēt savu svēto derību un dot mums stipro solījumu, ko viņš zvērējis mūsu tēvam Abrahamam, kā mēs no savu ienaidnieku rokām pestīti, viņam bezbailīgi kalpotu svētumā un taisnībā, viņa priekšā visas mūža dienas, un tevi, bērniņs, augs par visaugstākā pravieti, jo tu iesi tā kunga priekšā sataisīt viņam ceļus, dot viņa ļaudīm pestīšanas atziņu, uz grēku piedošanu, mūsu Dieva sirsnīgās žēlastības dēļ, ar ko auseklis no augšienes mūs uzlūkojis, lai spīdētu tiem, kas spīd tumsībā un nāve sēnā, un atgrieztu mūsu soļus uz miera ceļa, gods lai tēvam un dēlam, un svētajam garam, kā bija sākumā tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos, āmen. Sava sirsnīgā žēlastības dēļ, Dievs ir licis savam auseklim atspīdēt pār mums. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, kungs apžēlojies. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodām saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Aizlūksim par priekšā stāvošo dienu, Kunga debesbraukšanas svētkiem, kuros viņš ir cilvēku miesā uzbraucis debesīs, lai sēstos pie tēva labās rokas un kļūtu par pestītāju uz mūžīgiem laikiem visiem cilvēkiem, visiem, kas dzirdēs evaņģēliju, viņa apustulīskās baznīcas pasludināto un ticēs un tiks kristīti un kļūs par Kunga altāra dalībniekiem, Kunga svētā mīlesta dalībniekiem, savienosies ar viņu tagad un mūžīgi, par Kristus baznīcu, par tās ganiem un mācītājiem, par mūsu brāļiem un māsām, tēviem un mātēm Jēzu Kristu. Kungs apžēlojies. Lūksim par mūsu ģimenēm, par vīriem, sievām, bērniem. Lūksim par to, lai ar Dieva svētību un palīgu visas dzīves izaicinājumus un grūtības, tāpat arī visus
iepriecinājumus un to, ko Dievs dot ikdienā iepriecinot cilvēku, varam saņemt ar pateicību un pazemībā to paturēt. Lai Dievs svētī, ka vīrs savā vietā var mīlēt savu ģimeni, jeb savu draudzi, kā apustulis Pāvils saka. Tāpat kā Kristus savu draudzi ir mīlējis, lai sievas var paklausīt saviem vīriem pēc kunga, sacītā un mācītā kā draudze, kā baznīca, klausa savam kungam un šādā vienībā paliek vienoti, mūžīgi. Lūksim kunga svētību, kunga žēlastību arī pie bērna audzināšanas. Lai visi vecāki var izpildīt kunga uzdevumu dievbijībā, vadot un audzināt savus bērnus mīlestībā. Un bērniem būtu Dieva dots spēks, palīdzība. Šo vadību iemīlēt, gluži kā Dieva dotu, kas tāda arī ir. Kungs apžēlojies. Lūksim par mūsu zemi un tautu, mūsu Latviju. Par visiem tās iedzīvotājiem, par visiem, kam ir daudz ko izturēt savā ikdienā, par tiem, kam visvairāk ir grūtību, kam visvairāk palīdzība vajadzīga, kam pietrūkst padoma, pietrūkst līdzekļi, pietrūkst palīga. Ne dievišķa, bet cilvēciska. Lai mēs mīlētu cits citu. Viņa dzīvībā, viņa ģimenē, arī viņa līdzekļos, arī viņa godā un reputācijā. To neiekārotu, bet censtos un ar Dievu palīgu to vairotu, lai mūsu tuvākais to visu var paturēt un tikt iepriecināts un piepildīts, lai viņam būtu labi tam, kas dzīvo mums līdzās. Lūksim īpaši par tiem, kurus Dievs ir iecēlis valdīt par mums. Lai Dievs dod savu garu, ka tie spriež un pieņem lēmumus, balstoties uz kunga baušļiem, uz dievišķu mācību, ne uz cilvēku kaislībām, diktētiem noteikumiem. Jo īpaši aizlūksim par tagad sagatavošanā esošo likumu, kas paredz paralēlu institūciju ģimenei. Dievs palīdz apdomāties. Un ar šo likumu neizdarīt lāču pakalpojumu tautai uz ilgām priekšdienām, bet stiprināt ģimeni, tādu, kādu Dievs ir radījis un svētījis, lai ļaudis vairotos un piepildītu zemi, lai mūsu zeme nepaliktu tukša no tautas, kam tā ir dāvināta. Lai tā varētu dziedāt un liet savā zemē, kā himnā dziedam.
Kungs, apžēlojies. Lūksim par mieru pasaulē, par mieru svētajā zemē un Jeruzalemē, un par mieru Ukrainā, kam visas pasaules prāti tagad ir pievērsti. Lūksim, lai Dievs palīdz visus šī kara garīgos pirmsākumus pārvarēt. Ar lūkšanu ar Dievu vārdu, palīdzību ar eņģeļu palīdzību, kurus lai piesaucam palīgā cīņā pret ļauno ienaidnieku, kas nav viss cilvēks, bet kas ir šīs pasaules valdnieks, ļaunie gari pasaules telpā mums neredzamie, bet ļoti viltīgi un spēcīgie. Bez ticības un dievbības, kādu to Kristus ir devis, nepamanāmie un neticamie, vien tad, kad tie ir izpostījuši daudz ko. Lūksim, lai Kungs vieno tautas, vieno savu baznīcu lūkšanās, ka tā izcīna garīgo cīņu, lai var uzvarēt arī mīlestību šajā pasaulē, tur, kur ģimenes, kur ļaudis tiek apdraudēti, viņu dzīvības, viņu dvēseles, viņu bērni, sievas un vīri, tēva un mātes. Kungs, apžēlojies. Lūksim, visvarenais Dievs, to, kas ar savas saules gaismu padzen nakti un liec aust jaunai dienai, mēs Tevi lūdzam, uzvari ar savu mūžīgo gaismu mūsu sirds tumsu. To lūdzam caur mūsu Kungu Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Lai mūs svētī un pasargā visspēcīgais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Dieva žēlastība lai paliek ar mums un ar klātnēsušajiem brāļiem un māsām. Pirms dodamies šīs dienas gaitās, ieklausīsimies mācītāja Karla Vislofa vārdos, kas šai dienai ir paredzēti lasīt svētbrīdi. Mateja evaņģēlijā Pestītājs stāsta līdzību 25. Nodaļā. Tas tāpat kā ar cilvēku, kas aizceļodams saicināja savus kalpus un nodeva tiem savu mantu, un vienam viņš deva 5 talentus, otram 2 un trešam 1, katram pēc viņa spējām, un pats tūdaļ aizceļoja. Jēzus mūsu vidū nemīt redzami, bet reiz viņš atgriezīsies un viņa draugiem, tad būs jādod atbilde, kā viņi ir rīkojušies ar viņa tas augtajiem talentiem. Ļoti būtiski ir pareizi saprast šī vārda talents nozīmi. Kaut arī tulkojumā šis vārds nozīmē to pašu, ko talants. Tomēr uzmanīsimies, lai tas mūs nemaldina.
par vienu vai otru cilvēku mēdz teikt, tam ir daudz talantu. Tas nozīmē, ka cilvēks ir apveltīts ar lielām dāvanām, jeb talantiem, kas viņam ir uzticēti. Savukārt līdzībā talenti pieder nama saimniekam. Uzmanības centrā ir saimnieka talenti, ko viņš bija uzticējis saviem kalpiem, lai viņi tos pēc iespējas labāk izmantotu un beigās dotu norēķinu par savu namturību. Kā tad šis vārds talents attiecās uz mums? Ko mēs esam saņēmuši no tā kunga, lai izmantotu viņa vārda godam? Un kas būs tas, ko kādu dienu viņš no mums atprasīs? Nē, talenti nav cilvēciska gudrība vai kas tam līdzīgs. Drīzāk tie ir jāsaprot, kā Dieva žēlastības dāvanas, kas pieminētas Pāvila 1. Vēstulē Korintiešiem, 12. un 14. Nodaļā un arī citur. Ir svarīgi apzināties, ka šīs žēlastības dāvanas mums cītīgi un uzticīgi jālieto līdz Jēzus atkal atnākšanas dienai. Tomēr arī šie vārdi mums nepaskaidro visu. Ar kādām Dieva dāvanām mēs Jēzus vārdu pagodinām visvairāk? Tās ir Dieva paša mums atstātās dāvanas. Viņa vārds un gars, viņa miers pieeja Dievam lūkšanā un Dieva bērnu tiesības debesīs. Īsi un skaidri, talenti ir evaņģēlijs un visas evaņģēlija dāvanas. Gaidot Kunga Jēzus otro atnākšanu, mums ir jāliek vērā viņa glābjošais evaņģēlijs. Citiem ir dota lielāka evaņģēlija gaisma, citiem mazāka, taču visi kristieši ir saņēmuši ne tikai evaņģēlija dāvanu, bet arī uzdevumu. Liecināt par evaņģēliju. Tā kā šodien dzirdējām lasījumā, Kristus saka, ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas. Tās kristīdami Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā, tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Nekad to neaizmirst, lai Dieva svētība mums šajā dienā.